Sveicināti! Šodien es gribu jums piedāvāt praksi dzimtas resursi. Kas tam būs nepieciešams? Tam būs nepieciešams saraksts ar jūsu tiešajiem dzimtas locekļiem, mammas, tēti, vecmāmiņas, vecvectētiņi un tā tālāk. Nepieciešams būs balta lapa, zīmolis, iespējams cirkulis, 2 krāsu zīmoļi un 2 krāsu flomasteri. Sākotnēji izsakam nodomu, lai šī prakse notiktu 100% gaismā, ekoloģiski priekš mums un priekš mūsu apkārtējiem. Jums būs nepieciešams paņemt lapu un uz tās uzzīmēt 7 vienāda izmēra apļus. Es tam izmantoju cirkuli, jo man nesanāk tik precīzi uzzīmēt apļus. Ja jums sanāk, tad varat ar roku, ja ne, paņemam cirkuli un uzzīmējam 7 apļus. Tālāk iezīmējam tā vīgliņām horizontālu līniju un vertikālu līniju un 2 līnijas pa diagonāli. Tad izvēlamies, nosakām, kas būs jūsu kreisā puse un kura būs labā puse. Jūs varat izvēlēties, ka tāda šī kreisā roka, tā būs kreisā puse, šī ir labā roka, tad labā puse. Vai iztēloties, ka, piemēram, ir cilvēciņš, tāds nosacīts cilvēciņš, un viņš skatās uz jums, un šī būs labā puse un šī kreisā puse. To, kāda būs jūsu puse, jūs izvēlaties paši. Svarīgi to vienkārši definēt. Es esmu izvēlējusies, ka mana labā puse būs, kā es skatos uz lapu, šī būs mana labā puse un šī būs mana kreisā puse. Kreisajā pusē, to, ko jūs esat izvēlējušies, uzrakstam mammas dzimta, bet labajā uzrakstam tēva dzimta. Tad izvēlamies 2 krāsiņas. Izvēle var būt jebkāda. Intuitīvi, pēc zināšanām, pēc sajūtām. Es esmu izvēlējusies, ka manam tēvam būs sarkanā krāsa, bet manai mammai būs zaļā krāsa. Bet, kā minēju, šī izvēle var būt jebkāda. Kādas gribat 2 krāsas, bet tā, lai tās atšķirtos. Ja jūs esat sieviete, tad izvēlamies mammas krāsas pusi. Ja jūs esat vīrietis, tad izvēlamies tēta krāsas pusi. Un pašā centrā ievelkam savas krāsas aplīti. Tie būsim mēs, es. Ar nodomu tas esmu es. Nākošais solis. Es ieteiktu strādāt sākotnēji tikai ar vienu pusi. Izvēlēties vai nu mammas vai tēta pusi. Un tad, kad būs paveikta viena puse, tad ķerties pie otras puses. Es šoreiz sākšu ar tēta pusi. Paņemam tēta krāsu. Un otrajā aplī ievelkam puslociņu, pusaplīti. Ar nodomu, tas ir mans tētis. Un tajā ierakstam tādu informāciju, kādu jūs zināt par savu tēti. Var tikai vārdu rakstīt, var rakstīt vārdu, uzvārdu, var rakstīt dzimšanas, vai, ja cilvēks nav dzīvs, tad arī miršanas datumu, tos datus, kas jums ir zināmi. Tā, es ierakstīšu. Tēti sauca Vladimirs. Varat rakstīt arī uzvārdu, ja vēlaties. Viņš bija dzīvis 1964. gadā. Un miris 2022. gadā. Tālāk ņemšu otro. Tas jau sanāk 3. aplīti. Otro no mana tēva, viņa māti un viņa tēvu.
Otrais, tas būs mans vectētiņš. Un mana vecmāmiņa. Un atkal ierakstam tos datus, ko zinat par savu vecmāmiņu un savu vectētiņu. Ja par kādu dzimtes locekli, varbūt tāds gadījums, ka par tēvu un māti arī nezināt, izdomājiet savu apzīmējumu, kā jūs apzīmēsiet dzimtes locekļus. Varat ielikt sirsniņas, varat krustiņus, varat trīsstūrīšus, jebkādu zīmīti, kādu jūs uzskatāt par nepieciešamu. Es zinu savus vecmāmiņu vectētiņu, tāpēc es rakstīšu vārdus. Un cenšaties, tad, kad rakstat par katru ģimenes locekli, tad, ja viņus pazināt viņus, tad iztēloties, atcerēties kaut ko par šo dzimtes locekli. Rakstīšu gadus dzimšanas un miršanas gadus, ja cilvēks ir nomiris. Tāpēc vienmēr turiet arī sarakstu, kas jums sarakstīts par katru dzimtes locekli, lai jums būtu vieglāk. Un tā tālāk aizpildam visas šūniņas tēva pusē. Tad atkal, piemēram, par vectētiņu. Ceturtais aplītis. Viņa tēvs, mans vectēvs. Un viņa mamma. Vecmāmiņa. Vectēvu sauca Karnējs, un vecmāmiņa sauca Pilogeja. Un tā tālāk par vecmāmiņu, viņas tēvs, vecmāmiņas, un vecmāmiņas mamma. Ivans un Anastasija. Un tā tālāk par katru dzimtes locekli sarakstam, ko zinām. Un kā minēju, ja par kādu dzimtes locekli vairs nezinām, tad izdomājam kādu savu zīmīti. Es, piemēram, zinu, ka Anastasijai, kā sauca Anastasijas tēvu, bet nezinu, kā sauca māti. Tāpēc šajā gadījumā es mammai Anastasijas ievelku vienkārši sirsniņu. Tēva vārdu ierakstu. Un galvenais noteikums ievērot puses. Ja es esmu izvēlējusies, ka kreisā puse ir šī, tad kreisā pusē vienmēr būs mamma, un labajā pusē būs tēvs. Mamma, tēvs. Rezultātā, kad viss būs sarakstīts, visi dzimtes locekļi sarakstīti, jums sanāks apmēram šāds aplis, kur būs ierakstīti katri jūsu ģimenes locekļi. Šis darbiņš, protams, aizņem diezgan daudz laika. Iespējams, ne tikai vienu dienu, varbūt pat vairākas dienas, bet rezultāts ir šāds te skaists. Vēlāk, ja jūs vēlaties vēl turpināt kaut kādām citām metodēm strādāt ar šo schēmu, var uztaisīt krāsainu kopiju, bet oriģinālu, piemēram, ielikt rāmītī un nolikt redzamā vietā. Tādu kā dzimtes kolāžu, kā dzimtes
fotogrāfiju, kur visi katrs jūsu ģimenes loceklis ir savā vietā atrodas, savā pozīcijā. Tad, kad rakstat par kādu ģimenes locekli, ko jūs nezināt, piemēram, šajā gadījumā, tad 2., 3., 4., 5., 6. paudzē es jau nezināju cilvēkus, tad mēģinam vienkārši tā kā iztēloties, ka tas ir mans vec tēvs vai vec māmiņa, piešķirot viņiem konkrētu vietu jūsu sistēmā. Un ko mēs darām tālāk, kad jūsu schēma, jūsu darbiņš ir pabeigts? Tad varam uztaisīt nelielu meditāciju. Pilnais variants ir ar šo schēmu. Tāds slinkāks variants, ja nav laika taisīt schēmu, tad vienkārši paņemam sarakstu savu. Varbūt vienkārši sarakstīt uz rotiņu lapas, kreisajā pusē mammas dzimta, labajā pusē tēva dzimta. Vai šādi uz lapas datorrakstā vai rokrakstā, tas ir pilnīgi vienalga. Bet labo roku mēs noliekam uz labās puses, ko mēs esam noteikuši, un kreiso roku mēs noliekam uz kreisās puses. Ja jums ir otrādāk, tad vienkārši pagriežam otrādāk un uzliekam attiecīgo roku uz attiecīgās puses. Noliekam rokas katru uz savas puses, aizveram acis un uztaisīsim nelielu meditāciju. Tad noliekam rokas, aizveram acis, ielpa, pauzīte, izelpa, pauzīte. Iztēlojamies, ka aiz mūsu kreisā pleca stāv mūsu mammas tēls, un aiz labā pleca mūsu tēva tēls. Aiz mammas kreisā pleca viņas mamma, aiz labā viņas tēvs. Aiz tēva kreisā pleca viņa mamma, un aiz labā viņa tēvs. Un tā tālāk. Mūsu vecmāmiņas, mūsu vecvecmāmiņas, vectētiņi, vecvectētiņi, un tā tālāk, cik vien tālu varam iedomāties. Iespējams, tālāk tie būs tikai tēli, figūras, enerģijas. Kā katrs redz, tā ir pareizi. Ielpa, pauze, izelpa, pauze. Izsakām nodomu, ka katrs mūsu dzimtas loceklis atrodas savā vietā. Jūs varat pateikt savās domās skaļi, kā vien vēlaties. Jūs katrs esiet savā vietā. Jūs katrs esiet nozīmīgs. Jūs katrs esat tur, kur jums ir jābūt. Es iedodu jums savu vietu un pateicos, ka jūs katrs dzīvojat savu unikālo, izcilo dzīvi. Tālāk izsakām nodomu. Saņemt tos resursus no savas dzimtas, kas tieši šobrīd jums ir nepieciešami. Varbūt šobrīd ir kāds konkrēts uzdevums, kas jums ir jāpaveic. Varbūt vienkārši ir nepieciešama enerģija. Vienkārši iztēlojamies, kas šobrīd jums ir nepieciešams. Un tālāk sajūtiet, vai iztēlojieties, vai saskatiet, kā no paša tālākā dzimtas locekļa, caur pārējiem, caur vecvecmāmiņām, caur vecvectētiņiem, vecākiem, uz jums plūst gaisma. Jebkurā krāsā, kā redziet, tā ir pareizi. Svarīgi, ka tā ir silta, patīkama. Viens vilnis nāk no vissenākā dzimtas locekļa. Un vēl viena dzimtas locekļa nāk nākošais vilnis. Tad nākošais. Tik daudz, cik šajā brīdī jums ir nepieciešams. Silta, jauka gaisma ieplūst jūsos, sasilda visu ķermeni, vienmērīgi apņem to. Tad nākošais vilnis un nākošais vilnis.
Un šī gaisma plūst tālāk uz priekšu, bet jūs joprojām atrodaties gaismai pa vidu. Tā plūst, apņem jūs, sasilda. Un vēl viens vilnis. Ielpa, pauze, izelpa, pauze. Un, kad šķiet, ka ir pietiekami, pasakiet paldies katram dzimtas loceklim par tiem resursiem, kādus tie šodien jums iedeva. Zem šī video es uzlikšu arī sarakstu par katru no paaudzēm, ko tā kā dziļāk nozīmē. Šajā pirmajā reizē vēlos uztaisīt šādu kopēju vizualizāciju, bet citās reizēs var vienkārši padomāt par konkrēto paudzi, piemēram, 6. paudze, veselība, un jau konkrēti 6. paudzei palūgt, lai man iedod vairāk resursus veselībai, vai lai palīdz izdziedināt kādu konkrētu aspektu. Tomēr tik un tā, kad jūs iztēlojaties, ka gaisma plūst, tad iztēlojaties, ka tā plūst no tālākā dzimtas locekļa uz jums. Un tikai savā nodomā izsakiet tādu lielāku akcentu uz to, ka tā ir 6. paudze, ar ko jūs šodien strādājiet. Lai jums brīnišķīga diena un noder šī praksīte un darbs ar savu dzimtu. Paldies, veiksmīgi!